Upju tīrīšana nav vien cilvēku atstāto dražu savākšana, un arī šoreiz talkas dalībniekiem jāņem rokās zāģi, kamēr vien cīnās ar aizaugšo krastmalu, citi jau ķērušies pie upes atbrīvošanas no kritušajiem kokiem. Te vairāk tāds vīru darbs man šķiet ir. Jā, jo, kad jāzāģē ir koki, un tad baļķi jāstiep ir. Un tad... Ir grūti, jā? Jā. Starp 40 talciniekiem arī divi brīvprātīgā darba veicēji no Slovākijas un Gruzijas. Nāna stāsta, ka salīdzinot ar dzimto ciemu Gruzijā, upe šeit esot daudz tīrāks un strādāt nesot grūti. Man ļoti patīk palīdzēt gan vidē, gan cilvēkiem, un es izbaudu šo procesu. Upju tīrīšana Jelgavas novadā biedrība Lielbarons uzsāka 2011. Gadā. Tīrīti gan tiek tikai atsevišķi posmi. Galvenais kriterijs ir upes piesārņojums un aizaugums, bet nemazāk svarīgi ir atrašanās vieta. Laika ir par maz, jo tie ir tikai 2 mēneši, kad drīkst ar rokām tīrīt. Lai tīrīt mehāniski, tās ir jau, tā jau ir cita upju tīrīšana un... Mēs tīram to, kas, kā teikt, pieder pašvaldībai un kas ir pieejams jebkuram cilvēkam, kas dzīvo pagastā vai... Pircevas upē šī ir jau 3. Talka, un lai gan agrāk iztīrītie upju posmi atkal lēnām aizaug, katrs no jauna attīrīts kvadrātmetrs ir iegūms. Jau vairākus gadus sakrituši koki, kuri pavasari aptur to ūdens plūsmu, kurā nu, upē nevar pati attīrīties. Nu, kas saka, dabiski aiztur visādus vecos augus, zārus sakritušus, un pēc tam, kad ūdens līmenis pazemināsies, tas viss nosežas, saug ar ūdens zālēm un veidojas tādi, nu, tādas aizprostas vietas. 5 gadu laikā Jelgavas novadā notikušas apmēram 20 upju talkas. Šovasar čaklas darba rokas vēl gaidīs Vilces un Svētas upes. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.